Kā jums sāks rīts? Manu smiešanos. Nu, kā gan nesmiesies, ja kaķirīnci gaismu aust. Paiet var. Uzēst, nu, kā man draugi saka, brokasts kā viesnīcā. Savs maizītes divas. Tomātiņus divus. Māziņus pašaudzētus. Divus ābolīšu. Un divus diabētiķiem domātas cepumiņus. Nu, tā ir pirmā reize. Nu, un kafijas krūzes, protams. Bet to viss jau vajag ar baudu. Nevajag daudz. Vajag to baudu. Mēs tad piedzimstam, lai būtu šī bauda un šis prieks. Un tikai tāpēc mēs piedzimstam. Nu, jāmāk arī sev teikt nē, ne tikai citiem. Un ticiet man, nav jau nemaz tik briesmīgi. Ka kāds saka, ja nu ja tā, tad nav vērts, ka dzīvo. Nu, kas tas ir? Nav vērts dzīvot. Droši vien, ka cilvēki runā vārdus, neapdomājot, ko tas faktiski nozīmē. Bet par vārdiem jau arī mēs atbildam, ne tikai par darbiem. Nu, pat redzēju, vien nabaga žurnālisti, gandrīz vai asar, sacīs, nu, Kariņkungs ar viņu nerunājot. Nu, cepurnost Kariņkungam viņš nerunās, ja kopā pie sarunām Lembergs būs. Es arī nesēdētu vienā telpā ar cilvēku, kurš ir notiesāts. Tas, ka viņi tur vēl spēlē tās tiesvedības, neko nenozīmē. Ties viņu atzina par vainīgu. Es arī nē. Un kā vispār, arī Kariņkungs, būdams premjeris, nav parādā žurnālistiem neko. Pilnīgi neko. Viņš pirmām kārtām ir cilvēks. Un es cienu tādu cilvēku, kas māku pateikt nē. Kāpēc man jāiet pie tādiem, kas man vēl jaunu, kas grib man ķengāt un kas grib sev taisīt rentīgus. Es runāju par žurnālistiem, protams. Viņi domā par tautu? Diez vai. Es tādu pēdējā laikā neesmu redzējusi nevienu žurnālistu. Viņi ir sev vērsti. Diemžēl. Es nerunāju par tiem žurnālistiem, kas ir Ukrainā. Par tiem es nerunāju. Viņi pārstāv mūsu valsti. Viņi atrodas bīstamā vietā un viņi stāst patiesību. Nevis versiju, bet patiesību. Nu, mēs arī redzēsim, kad stāv tik daudz žurnālu un tik daudz visādu muļķību, bet viņus pirks arvien mazāk un bankrotēs. Un nevajag aizmirst, arī Benjaminiem bija krīze un ne tikai karam sākoties. Visam savs laiks. Bet tad, kad vairs domā tikai par naudu, nevis par saturu, ne tikai par reitingiem, bet arī par kvalitāti, tad jau ir pavisam cita likuma. Mums nevajag šīs viņu versijas, faktus, lūdzu. Un fakti rāda to, kad mums tie, kas tā mīl daudz runāt, kā tādi gudri eksperti. Nu, viņiem taču ar kāds maksā. Vai ne? Un šobrīd nevajag aizmirst. Tos, ko varēja zombēt un apmuļķot, tie ir kapkalniņā. Ir izaugusi jauna paudze. Kārtīgi cilvēki, kas vēl joprojām dzīvo Latvijā, kas audzina bērnus, kas strādā, jo bez darba cilvēks ir galīgi nekāda vērtība viņam nav, jo tad viņš izlaižās un viņam galvā viens vienīgs muļķības. Jā, mēs dzimstam, lai dzīvot ar prieku, bet lai strādāt ar prieku arī. Nu, tad, kad tu esi vecs, nu, tavs darbs, tik cik tu vari, un galvenais jauniem pa kājām nemaisīties. Tas ir galvenais vecai paudzei. Bet tad, kad vecs cilvēks šodien nemāk apstāties,
un varēja aiziet ar godu, bet tagad ir kļuvuši smieklīgi. Man viņu žēlu. Un tie būs cilvēki, par kuriem vēsture klusēs un ļoti īsa laikā aizmirsīs. Bet mēs nekad neaizmirsīsim, ka mums šeit ir brīva valsts, mūsu valsts, un šajā valstī runā latviski. Un esiet tik laipni, mīļie skolotāji, māciet bērniem latviski runāt un rakstīt. Tas ir jūsu uzdevums, ja jūs paši to protat. Atā!